Re, viss ēters ir te! Iepazīstieties! Tas ir protokols, kurš sasādīts pamatojoties uz informāciju, kuru piefiksējis fotoradars. Tajā redzams skarams auto, kura vadītājs ir pārkāpis atļauto braukšanas ātrumu. Ir fiksēta arī auto valsts numura zīme. Taču tieši šis fakts raisa aizdomas, cik korekti notiek protokola sastādīšana. Man atsūtīja protokolu par to, ka es ar savu transporta līdzekli it kā esmu pārkāpis ceļa satiksmes noteikumus. Protokolā ir redzams kravas auto, bet man tāda nav. Kā to pierādīt? Jo protokolā norādītā auto valsts numura zīme piestiprināta vieglajam transportam. Kā to saprast? Vai valsts policijā neko nepārbauda? Ceturtās studijas skatītājs atsūta mums arī savas mašīnas foto, kurā tiešām redzams vieglais auto ar protokolā norādīto numura zīmi. Kādas iespējams? Paviršība, neuzmanība, tehnikas kļūda, jautājumi, kurus uzdodam par ceļu satiksmes uzraudzību atbildīgo policistu priekšniekam. Šī situācija, cim redzot, ir dēļ šīs te netīrās numurzīmes nolasīt numurzīme no cita transporta līdzekļa, jo šī kļūda var rasties, piemēram, nezinu, sešinieks par astotnieku, trīnieks par astotnieku, un jāsaka tā, ka, diemžēl, mums ir atsevišķi satiksmes dalībnieki, kur apzināti, veids nu, pretlikumīgas darbības, teiksim, mainot numurzīmes, pievilkot kaut kādu šādas te līniju turpinājumus un tādā veidā radot nu, maldīgu informāciju, un mēs arī, protams, šo informāciju pēc tam apstrādājam un secinām, ka tur nav kaut kas kārtībā. Sākotnējā informācijas apstrāde notiekot automatizēti. Sistēma pati nosaka attēlā redzamos burtus un ciparus, taču kļūda notikusi sagatavojot protokolu nosūtīšanai, jo pārkāpumu skaits ir liels un policists nav pārliecinājies, vai attiecīgā numura zīme tiešām pieder attēlā redzamajam kravas auto. Kļūda piefiksēta, tā tiks novērsta. Vieglā auto īpašniekam sots cita vietā nebūs jāmaksā. Alberts Dinters, Pēters Barkēvičs, 4. studija.